Nu, protams, par pēdējo nedēļu aktuālāko tēmu, seksuālo uzmākšanos mūzikas akadēmijā un nu, jau arī par citām augstskolām mēs runājam. Šobrīd jau ir tiešām daudz to kanālu, pa kuriem dažādos veidos tiek aicināts ziņot. Arī mēs mēdī to daram. Arī tiesībsargs ir saņēmis kaut kādu informāciju. Jā, es sākumā gribēju teikt tā, ka ir novērtējums, ka cilvēki vispār par šiem jautājumiem ir sadūšojušies un runā. Tas ir ļoti labi, ka cilvēki tiek arī iedrošināti sniegt dažādiem kanāliem, dažādiem iestādēm šā attiecīgu informāciju. Protams, ka tiesībsarga dienas kārtībā šie jautājumi arī ir. Un kā jau jūs arī pilnīgi pareizi arī teicāt, ka mēs esam arī lūguši, ja tāda situācija ir bijusi, tad arī mums noteikti ir jāziņo. Pagaidām mēs esam saņēmuši tikai divas sūdzības, jā, ko mums ir pārsūtījuši arī studentu, nu, tā padomu. Ar kuru mēs arī sadarbojāmies un kuriem šī informācija ienāk arī pat tiešo. Nu, lūkosim, kā būs tālāk un arī šobrīd šie attiecīgās arī sūdzības arī ir izskatīšanas nu, vēl kārtībā. Nu, kopumā, protams, tur ir policija, tur ir rektors personīgi, tur ir akadēmijā, tāpat arī pašpārvaldē. Daudz to sūdzību un ir arī izskanējis tāds vērtējums, ka tāda Pandoras lāde ir šobrīd atvērusies. Jūs personīgi un arī tiesībsarga biroja kopumā pārsteidz tas, ka tā aina atklājas šāda? Nu, ir jāsaprot svarīgi tas, ka šīs lietas paši par sevi ir ārkārtīgi sensitīvas. Tā ir milzīga drosme cilvēkiem ziņot, sievietēm informēt, jā, vērsties pie, vienalga, vai tas būtu augstskolā, vai tas būtu skolā, vai tas būtu darba vidē, neatkarīgi kādās attiecībās tas būtu par šādām konkrētām situācijām. Jā. Tas, ka šāda situācija izgaismojās, jā, tas vien liecina par to, ka tātad tas ir bijis, jā, un šobrīd ir svarīgi novadīt tos procesus tik tā, ka cilvēki tiešām ticētu, ka visas iesaistītās puses, kuras ir solījušas un sola, ka šajā jautājumā viņiem rūp, ka viņi vēlas, lai tās situācijas vispār neatkārtotos un vispār tiktu izskaustas nākotnē, ka tie mehānismi būtu saprotami un viņi būtu droši. Un es domāju, ka šajā situācijā šobrīd tas ir vissvarīgākais, lai proti augstskolu vidū, ja, ka mēs saprotam, ka katrs jau domā šobrīd, kā tos mehānismus pilnveidot, kā viņus arī respektīvi ir pārskatīt, skatīt jau esošos, lai studenti arī vērstos par tādiem gadījumiem. Kā pirmkārt nodrošinātu anonimitāti, ja, un otrkārt arī kā arī savstarpēji arī sadarboties iestādēm, kuru rīcībā šāda informācija ir bijusi.